Labdien, man dārgie! Jēzus Kristus ir mūsu dzīvē un viņš maina mūsu. Jēzus Kristus asinis joprojām viņas ir darbīgas, viņas ir vajadzīgas. Un ja tu šodien tici Jēzum Kristum, tu tici Dievam, tad nozīmē, ka tu lūdz viņu. Un lūdz viņu ne tikai pēc savām kaut kādām vajadzībām priekš ikdienas, bet tu lūdz priekš arī šīm te garīgajām vajadzībām. Tad tas ir pirmkārt. Es gribu, kungs, palikt līdzīgāks tev. Es gribu, lai mana dzīve mainās. Un to pats Dievs ir ielicis tavā sirdī. Tātad viņš ir tas, kas mūs ir izredzējis. Un viņš ir ieplānojis mūs darīt līdzīgus savam dēlam. Un to viņš dara svētā gara spēkā caur šo te vārdu, kā caur spoguli. Un viņš ved mūsu savā gaismā, viņš izgaismo mūsu sirdi. Un tāpēc tas ir darbs ļoti individuāls, tāpēc Bībelē teiks, ka mums nevajag tiesāt cita kalpa. Viņš sava kunga priekšā stāv un krīt, bet kungs viņu spēja pacelt. Tāpēc es stāšos Dievu priekšā, mēs katrs stāsimies, un tas būs individuāli, mēs dosim Dievam atskaiti par sevi. Un Dievs ir tas, kurš runā uz manu dzīvi, un viņš man māc, un viņš man atklāja. Tāpēc te ir tāda lieta, kuru jāizprot. Tātad Dievs zin manu dzīvi, zin, kas vēl nav pilnīgs, bet viņš grēkus manā dzīvē, kurus es vēl neesmu izsūdzējis, tātad viņi ir manā dzīvē, es varbūt vēl neesmu to pamanījis, es vēl neesmu izgājis ar kaut kādām situācijām, kurā arī atklājas mans vēl vecais Ādams, kurš vēl nav krustās sists, un es vēl neesmu pilnībā izmainījies Jēzus līdzībā. Tādā veidā, kad es eju caur šīm te grūtībām, man Dievs norāda. Tātad viņš man parāda, redzi, kas vēl tevī dzīvo. Un kas man ir jāizdara? Man jāpasaka, Dievs, es tev ļoti lūdzu, lai tu man piedod. Tad man jābūt ir patiesīgam. Ja tu būsi patiesīgs, tava dzīve mainīsies. Un Dievs arī ar tādiem cilvēkiem viņš strādā, viņš palīdz tādiem cilvēkiem. Un šo cilvēku dzīvēs ir pārmaiņas. Kaut gan icerējis tādas situācijas, kuras ir tā kā pārbaudījums priekš tevis, ko tu darīsi, vai tu sāksi pārmest un sāksi teikt, ka tas ir tāpēc, ka ir bijis šis te cilvēks, viņš bija tāds un tāds, mēs sākam kaut kāds atrunas un neesam vainīgs, bet šis cilvēks ir vainīgs līdzīgi, kā Ādams teica par Ievu. Un redz, rakstīts pirmajā Jāņa vēstulē, pirmajā nodaļā no 7. Līdz 9. Pantam. Bet ja mēs dzīvojam gaismā, kā viņš ir gaismā, tad mums ir sadraudzība savā starpā. Tātad staigāt Dieva gaismā, staigāt atklātībā, tātad neslēpties kā Ādams krūmos, kad sadzird Dieva balsi. Jābūt atklātam. Dievs, es zinu, ka tu esi gaisma, tu visu izgaismo. Un man ir tālāk jāzina, ka man ir jābūt sadraudzībā. Man ir jābūt sadraudzībā ar Dievu tautu, ar svētajiem. Tur arī bieži vien atklājas kaut kas manā dzīvē, kas nav vēl tā, kā Dievs gribētu. Un tad Jēzus Kristus asinis, kā šeit rakstīts, ja? Tad mums ir sadraudzība savā starpā, un viņa dēli Jēzus asinis šķīsta mūs no visiem grēkiem. Tātad Jēzus asinis šķīsta mūs no tiem visiem grēkiem, kuri ir izsūdzēti, kuri ir atklāti. Un tālāk ir rakstīts, ja sakām, ka mums nav grēka, tad maldinām paši sevi un patiesība nav mūsos. Tātad Dievs uzrunāja mani tagad. Tev ir grēks, tu esi atsirdīgs, tu esi dusmīgs, tu esi melīgs, tu esi liekulīgs. Dievs pateica konkrēti tev. Agrāk tu to neredzēji, bet tagad tu esi ar Dievu un Dievs runā uz tevi. Un tev nevajag teikt, man nav grēka, man visi kārtībā. Bet tev ir jāizdara, kā 9. Pantā ir teikts. Ja atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticīgs un taisnis, ka viņš mūs piedod grēks un šķīsta mūs no visas netaisnības. Tātad tev ir jāatzīstās. Jēzus ir samaksājis krustā par visiem grēkiem. Bet tagad ir šis process, šķīstīšanās process, attīrīšanās process. Tāpēc skrien pie kunga. Un tas ir svētīgi priekš katra cilvēka, ka Dievs runā, ka Dievs atklāja. Viņš tikai saka, neapcietina savu sirdi, kad svētais gars runā. Bet ej un saki, es lūdzu Dievs piedod, nosauc šo te grēku un saki, Dievs, es lūdzu, dari man brīvu. Un Jēzus, ja atbrīvos, viņš pats saka, ja dēls jūs darīs brīvs, jūs būsiet patiesi brīvi. Tātad šī patiesība ienāk mūsu sirdīs un šī patiesība dara mūs brīvs. Dod viņai iespēju ieiet tavā sirdī, kā šai gaismai, un izgaismot visu tumsu, kura tagad paceļās uz to vietu, uz kuru Dievs tieši tagad ar savu patiesības prožektoru ir norādījis un parādījis šo te plankumu, šo te pleķi, kurš tagad ir
jātīra ar Jēzus asinīm. Un tu pasaki, kungs, piedod. Un Dievs šīstīs, Dievs atbrīvos un vedīs tevi tālāk uz šīm te pārmaiņām. Tāpēc es gribu palūkt kopā ar tevi, varbūt tavā dzīvē ir kaut kāds grēks. Negaidi tu rītdienu, parītdienu apsolījums ir dots. Izsūdzam grēkus, tad viņš mums piedod. Priekš kam tev staigāt ar šom te smagumu uz saviem pleciem, kad ir viss jau izdarīts, bet no tavas puses tikai ir jāpasaka, piedod, es pieņemu tavu piedošanu un pieņemu to, ka tavs asins man dara brīvu. Mīļais Dievs, tev ļoti lūdzu svētī šo cilvēku, runā uz viņa dzīvi un norāda viņam uz sevi, Jēzus, savu svētumu, savu pilnību, lai tavā gaismā viņš ierauga savu stāvokli un Jēzus ļoti lūdzu, lai šī cilvēka dzīve mainās, Jēzus, lai viņš ar vien paliek līdzīgāks tavam garam, lai Jēzu viņā ir tavs raksturs, lai redzot viņu, cilvēku var saredzēt tevi, lai viņš ir labs liecinieks, Jēzu. Es ļoti lūdzu svētī viņa dzīvi bagātīgi, lai viņam visu laiku ir šī ticība uz to, ka tavas asini šodien piedod, ka tu šodien dari brīvu cilvēku. Es pateicos Dievs mans svētīdam svētī un vadi šo cilvēku. Paldies Tev, es pateicos Tēvam, Dēlam un Svētajam Garam. Āmen. Lai Dievs Tevi svētī bagātīgi šai dienā un visā dzīves ceļā. Uz redzēšanos!